Sveiki, tēs valsts! Šodien mēs cīnīsies par bosu uz Neon Mixtape Tour. Atvainojot, bet šis boss varbūt... Šis vīdīgs varbūt pavisam īsts, bet šoreiz mēs bez čīta to darīsim. Boss. Auč, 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 auč! Vidiņš. Viga mūs! Viņa valoda! Ej, es! Nu, ko? Au! Cici tu sudo! Cica mu, bet atvainojot, man vajadzēja to izdarīt. Haha, viņš pārvērtās meitenītē. Čump bit, čump. Es neesmu vainīgs. Ak, nē. Man nav citas izvēles. Karls! Redzējāt Karlu? Kāpēc mēs ir mešķi tos te sūdiņus? Tā nav godīgi. Kas? Gamer. Iznīciniet šos geimerus. Viņi ir ļauni. Tev arī tāpēc atņemas dzīvības, kad štipa es malā es nākšu, tev atņemsies vēl vairāk dzīvības. Ei, ja jau jūs nemirstat, es izdarīšu, pišķi pakrāpšos. Man jau nebija izvēles. Stūbais bens. Jau nu iesauku stūbais bens. Come on, šoreiz to ļaušu iznīcināt visu. Ei! Laikam tas ir nopietni.
Nu ладно. Tu esi zaudējis zombus. Varbūt arī nē. Ha-ha, muļķis! Tu to sūtīji ne tajā virzienā. Mēs te paspēsim samalt miltos. Varbūt arī nē. Ha, idiņš! Tu esi stulps! Tu neesi stulps, atvēru, ko es pateicu. Es to negribēju. Esi labiņš. Vai tu līdz tāpat ar maz dzīvības? Ko šī tas sīpos dara? Tu smirdi! Ar Dievu, tāpēc mēs šodien veiksim mūsu vīdziku. O tā. Sapratāt mani?